Melni zābaki ar baltām auklām vai melni ar dzeltenām – tie nav tikai modas aksesuāri, bet var arī kalpot par iemeslu vajāšanai, uzbrukumiem un pat nāves draudiem. Tā mums par notikušo ar nepilngadīgo dēlu stāsta kāda māte, kuras identitāte izmeklēšanas nolūkos neatklāsim. Šie uzbrukumi tas notika gaišā dienas laikā pašā Vecrīgas centrā. Kas, nu, liekas tā prātam neaptveram, ka tev gaišā dienas laikā Vecrīgā kāds nāk ar nazi un draud un liek darīt nejaukas lietas. Ja viņi vienkārši stāva nazi klāt un… Jā, nu pasaka tā kā. Uzbrukumus veikuši skūtgalvi, jeb skinheadi ar nacistu ideoloģiju ar naidu pret citām rasēm un starp viņu upuriem arī uzskatu pretinieki, piemēram, panku vidū. Skinheadu subkultūras pārstāvjiem nepatika tas, ka Rīgas centrā atradās persona, kurš sevi pietur pie panku subkultūras pārstāvja un kuram uz to brīdi bija apavos garojas melnos zābukos dzeltenas šņuras, kas pēc panku subkultūras ideoloģijas nozīmē to, ka šī persona ir pret nacismu. Savukārt grupai, kas tagad ir apcietināta, visiem bija baltas zābakšņoras, kas skinheadiem ir simbols, ka valkātājs ir vai nu piekāvis vai pat nogalinājis kādu melnās rases cilvēku. Populāra skinheadu uzturēšanās vieta – stācijas laukums ap Origo, kur tie meklē savus upurus. Viņš vienkārši pastaigājās, un tad viņi sekoja viņam no Origo līdz Vecrīgai, gāja no aizmugurs un… Un tad notika šis te uzbrukums. Un citā reizē tas bija sakarā to, ka viņam bija uzkrāsots make-ups, jo viņš ir smagā metālā piekritējis. Un tas atkal ir kaut kas tāds, kas skinheadiem liekas nepieņemami. Un visiem jābūt tikai baltiem un vīriešiem nav jākrāsojās. Viens šis te incidents notika lielveikalā, un cilvēki nereaģē, tā kā neapsargst pieiet. Nu, ka tā kā apkārtējiem tomēr vajadzētu reaģēt, kur cilvēki tā kā dzīvības vai veselības apdraudējums, tas ir kaut kas, kur sabiedrībai ir jāreaģē. Galerija centrs, kur skinheadi netraucēti varēja uzdarboties, atrodas netālu no panku iecienītā kluba Depo, kur uz mūzikas koncertiem bieži dodas arī uzbrukums piedzīvojušais jaunietis. Nesot ne pīpētājs, ne dzērājs, vienkārši patīk panku mūzika un stils. Vecākiem viņš par saviem vajātājiem vairāk nekā 2 mēnešus nestāstīja. Ka vispār tādi atgadījumi bijuši, ka tas ir safilmēts, kā viņš pēc tam teica, viņam bija kauns. Un viņš baidījās, ka es viņu arī vairs nelaidīšu uz tiem koncertiem. Un viņš bija to pārnēs tikai ar savu psihologu. Taču arī psihologs nebija ziņojis ne policijai, ne vecākiem. Līdz likumsargi beidzot pamanīja skinheadu soctīklos izliktos video un sakontaktējās ar cietušā ģimeni. Cer, ka atsauksies vēl citi. Līdz ar to aicinu visus vērsties uz valsts policiju par iespējamiem šiem pārkāpumiem un noziedzīgām darbībām. Policija konstatējusi, ka arī starp uzbrucējiem ir nepilngadīgie un arī precizē savu iepriekš sniegto informāciju par jaunākā arestētā vecumu. Viņam ir 17 gadi, nevis 15, kā ziņots iepriekš. Lai gan tagad skan aicinājumi pievērst vairāk uzmanības radikalizācijas simptomiem, piemēram, ģērbšanās stilā, tomēr nevajag arī pārspīlēt, uzskata komunikācijas pētniece. Subkultūra ir arī ar pietiekam atvērtām robežām, un būtībā jebkurš, kurš grib paspēlēties ar šo simboliku, var tur ieiet, un tāpēc būtu ļoti svarīgi arī neattiekties pret katru, kuram ir, piemēram, melna zābaka ar baltām šņorēm, kas ir viens no subkultūru ģērbšanās stila tādām zīmēm, uzreiz to uzskatīt par kaut kādu radikāli. Es domāju, ka galīgi nē, un arī mūsdienu moda ļoti daudz integrē šos elementus. Tādēļ man liekas, ka būtu svarīgi pirmkārt attiekties par to racionāli un vērtēt pēc fakta. Komunikācijas speciālisti atzīst arī, ka Latvijā nav pētījumu, kas ļautu spriest, cik plaša ir naidu sējošu ideoloģiju izplatība mūsu valstī. Līta Trenbēga, Ivo Žepickis, Andris Sarma, Latvijas televīzija.